sācies jaunais mācību gads, varbūt par situāciju bērndārzos. Tad mums kopā bērndārzos apmeklē vairāk nekā 1700 bērnu. No visiem bērniem pirmskolas vecumā bērndārzs apmeklē tuvu pie 90%, kas ir ļoti augsts rādītājs. Tad šobrīd mums bērndārzos ir brīvas 76 vietas. Un brīvas vietas ir visās vecuma grupās. Protams, ne visi vecāki ved uzreiz no 1. septembra, tā nav skola. Gada laikā arī piesakās un vēlas vest uz bērndārzu bērnus. Tad Pārventā ir 40 brīvas vietas, kreisajā krastā ir 36 vietas. Nu, tas nozīmē, ka ja būs pieprasījums augsts, tad tas ātrāk būs šajā kreisajā krastā. Nu, tā, pie tam, kas ir labi, kad arī vecumā no pusotra un arī diviem gadiem kopā ir šobrīd 14 brīvas vietas.